Programma ir daudzveidīga, kā tas vienmēr ir sakrauts dziedājumu koncertos, proti par šīm te svarīgajām lielajām tēmām, it kā savā starpā sarunājas dažādi laikmetu komponisti. Šī programmā skanēs spāņu renesanses lielmeistara Tomas Luisa de Viktorijas darbi, tāpat arī izcilā 19. gadsimta un 20. gadsimta sākuma vācu komponista Maksa Rēgera darbi, brīnišķīgs Morisa Revela opusa aranžējums korim, un tad, protams, arī mūsdienu mūzika, kā vienmēr radiokori un arī ar sakrālo dziedājumu programmām. Un šī gadījumā ir tāds īpašs notikums, jo mums gaida veseli divi pirmatskaņojumi, un tie ir Maija Senfelds un Andra Dzenīša jauni opusi. Abi ir šo komponistu skatījums uz Lux Eterna, uz šo rekviem tekstu. Ar ko vēl šī programma ir īpaša, ir tas, ka šoreiz mums piebiedrosies mūsu sens draugs, cīņbiedrs un dombiedrs Edgars Saksons, situminstrumentālists. Un tad šī koncerta krāsa līdz ar to būs drusku atšķirīga no visām pārējām.